Ūdens. Pat mazs bērns zina, cik tas ir nozīmīgs organismam. Arī ik viens uzturu speciālists uz jautājumu, kādu dzērienu vislabāk izvēlēties pēc maltītes, jums atbildēs, protams, ūdeni. Taču cik tīrs ir ūdens, ko ikdienā lietojam? Sijā Vatex radās pirms 5 gadiem, kad tās vadītājs bija beidzis studēt, turklāt atšķirībā no daudziem absolventiem, kas pēc studiju beigšanas strādā ar izvēlēto specialitāti nesaistītā jomā, viņš izvēlējās citu ceļu. Tam ir daudz priekšrocību. Šis darbs ir mans hobijs, un esmu šo uzņēmumu izveidojis saviem spēkiem, un tas ir pateicoties iegūtajām zināšanām augstskolā un iepriekšējai pieredzei citos darbos, bet svarīgākais esmu šo specialitāti beidzis un tajā speciālists un zinu, kad varu palīdzēt ar savām zināšanām citiem risināt viņu problēmas. Un, protams, otra lieta ir tas, kad tīrā ūdens problēma ir bijusi aktuāla visos laikos un tai skaitā arī krīzē. Uzņēmums palīdz attīrīt dzeramo ūdeni gan dzīvokļos, gan privātmājās, gan pavisam lielās sabiedriskās iestādēs, ciematiem un pat pilsētām. Šobrīd uzņēmums sadarbībā ar partneriem būvē ūdens sagatavošanas stacijas līvāniem un aizputei. Tas nozīmē, ka ar īpašām iekārtām no ūdens tiek atdalīts dzels, skaļķis, mangāns, amonijas un citas nevēlamas vielas. Uzņēmums izstrādā tehnoloģiskos risinājumus vai tehniskos projektus, ražo, tirgo un apkalpo ūdens attīrīšanas iekārtas, būvē ūdensvadu un kanalizācijas tīklus, kā arī veic virkni dažādu citu darbu. Pārsvarā galvenās problēmas, kas ūdenim ir, ko arī bieži vien konstatējam, nosakot analīzes, ir tas, ka ir ūdenim paaugstināts dzels saturs, kaļķis, organiskās vielas un amonijas. Tāpat arī bieži vien piemīt ūdenim smaka. Nu, tad tas kopā viss ietekmē to lietošanu. Viņa kļūst nepatīkama. Un, lai viņu darītu patīkamāku, var ūdenim veikt ūdens attīrīšanu. Un to attīrīšanu var veikt, izmantojot dažādu veidu filtrus. Pašlaik uzņēmums piedāvā saviem klientiem akciju, kad visiem filtriem ir atlaides. Salīdzinājumam, kāda atšķirība ir starp filtrētu un parastu ūdeni? Pirmajā pudelē ir redzams purva ūdens, otrajā pudelē upes ūdens, trešajā pudelē neattīrīts ūdens no urbuma ar dzelzs piemaisījumiem un ceturtajā pudelē redzams attīrīts ūdens no filtra. Uzņēmums piedāvā arī uzstādīt ūdens mīkstināšanas iekārtas. Ciets ūdens veido katlakmeni, kā arī nosēdumu caurulēs un sanitāru tehniskajās iekārtās. Mīkstinātājs palīdz atrisināt gan šo problēmu, gan arī atdzelžot ūdeni. Piemēram, ja ūdenim ir paaugstināts dzelzs saturs, tad izlietnes, duškabīnes un vannas paliek brūnas. Brūna nosēduma, kurus nepatīkam tīrīt un arī uzreiz, kā saka, vizuāli nav patīkams baudāms acī. Tāpat arī ietekmē cauļvadu aizaugšanu un arī nepatīkamu garšu un arī smaku rada. Faktori, kuri ietekmē ūdens kvalitāti, ir dziļums, no kura ņem ūdeni, kāds ir iežu sastāvs ūdenim tajā konkrētajā vietā, tāpat vai ir arī ietekme no gruntsūdeņiem. Uzņēmumu filtri ir uzstādīti dažādās vietās, piemēram pārtikas ražošanas uzņēmumos, alusdarītavās un citās specializētās ražotnēs, kā arī vairāk kā 70 ciematos un 6 mazpilsētās. Tiek paņemta tvertne, kas svēr tikai 50 līdz 60 kg, un tajā tiek ievienota drenāžas sistēma. Tās gals tiek nosegts ar līmlenti, lai filtrējošā materiāla sastāvdaļas tajā nesabiertu iekšā. Lai nodrošinātu efektīvu ūdens filtrēšanu, tvertnē tiek iebērti filtrējošie materiāli 3 kārtās. Pirmajā un otrajā kārtā tiek iebērtas rupjās frakcijas jeb kvarca smiltis. Pēdējā kārtā tiek iebērtas aktīvās smiltis jeb green sand. Kvarca smiltis aiztur duļķus, bet aktīvās smiltis oksidē un filtrē dzelzi. Tiek pievienots automātiskais vadības bloks, lai veiktu visas funkcijas, kas saistītas ar skalošanu. Kad norit filtra skalošanas process, tad no tvertnes tiek paņemts zilo graudiņu šķīdums. Tas tiek izlaists cauri filtrējošai kolonnai, tā aktivizējot skalošanu, lai varētu ūdeni attīrīt no dzelzs. Dzeltenā caurule ir paredzēta pievienošanai pie kanalizācijas. Šāds ūdens attīrīšanas filtrs ir piemērots privātmājai, ģimenei līdz 4 cilvēkiem. Ja ir kaļķains ūdens, otrs variants, kā uzlabot tā kvalitāti, ir ievietojot aktīvās smilts vietā jonapmaiņas sveķi. Ja ūdenim ir nepatīkama smaka, garša un krāsainība, kvalitāti var uzlabot ar aktīvo ogli. Kādi ir klienti ieguvumi pēc ūdens attīrīšanas? To visvairāk jūtu sievietes, jo tādēļ, ka
ir dzirdēts, ka, ja ir dzelžains ūdens, tad paliek mati, rudi. Tāpat arī vairs vispār nevar baltu veļu mazgāt, jo visa paliek brūna. Kā uzņēmums pielāgojies krīzes apstākļiem? Krīzes laikā ļoti svarīga ir attiecības ar klientu. Un klientam ir svarīgi, lai viņš justos svarīgs.